Saldumu ražotājs, maketētājs, mēbeļu izgatavotājs vai tāmētājs. Tās ir tikai dažas no darba vietu vakancēm, kas tika prezentētas Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubatora veidotajā pasākumā Darba birža plus, kur vienu vietu tika aicināti darba devēji, kas meklē darbiniekus, un darbinieki, kas meklē vakances Madonā. Man patīkam pārsteidz, ka Madonā ir šāda vieta, tāda moderna, atvērti cilvēki. Satnācu paklausīties, kādas ir iespējamās vakances un arī, kas ir jauns uzņēmējdarbībā. Bija ļoti interesanta lekcija. Esmu darba meklējumos un meklēju to savu īsto darbiņu. Jā, un tad es klausījos, ko te piedāvā. Un pašreiz neredzēju nu, to savu vietiņu, bet ļoti labā iniciatīva. Lijā Madonas biznesa inkubatorā šis mēnesis jau ir iezīmējies kā personāla mēnesis. Jau mēneša sākumā mums bija lekcijas un nodarbība par tēmu komandas veidošana, saliedēšana un kā cik katrs individs jūtas komandas sastāvā. Tad šī ir otrā aktivitāte. Šo pasākumu mēs tiešām redzam kā ļoti nozīmīgu un sadarbībā gan ar korporatīvās atbildības un ilgtspējas institūtu, gan ar Madonas novada pašvaldību ceram šo pasākumu izveidot kā tradīciju, lai tas notiktu arī nākamgad. Kā skaidro organizatori nepieciešamība pēc šādas aktivitātes radusies uzklausot jaunos uzņēmējus, apzinot viņu vēlmes un vajadzības. Cilvēka resursi, darba spēks ir viena no akūtākajām problēmām. Jaunie uzņēmēji ļoti meklē labus darbiniekus. Viņi patiesībā ir atvērti dažādām netradicionālām darba laikiem, darba metodēm. Viņi piekristu attālinātam darbam un varbūt atšķirīgi normētam darba laikam, bet jā, cilvēka resursi ir tā lielākā problēma un tā akautākā sāpe jaunajiem uzņēmējiem. Kā liecina Nodarbinātības valsts aģentūras statistikas dati, pērn gada nogalē valstī kopumā reģistrēti vairāk nekā 57 tūkstoši bezdarbnieku, tostarp 971 Madonas novadā. Grūtības ar kvalificēta darbinieku atrašanu madonieši skaidro gan ar reģionālo piedarību, gan izglītības un darba kultūras trūkumu. Daļa cilvēka negrib strādāt, daļa cilvēka ir utopiski augstas prasības. Visi grib saņemt daudz, nedarīt īsti neko, un nu, kā sanāks, tā sanāks. Kā arī, protams, vienmēr ir sevišķi laukos, ir lielākais darba ienaidnieks ir alkohols, kas man tā kā alkohola ražotājiem ir pavisam tā ļoti grūti savienojams ar šo te vakanci, līdz ar to atrast tādu cilvēku, kuram nesāktu rasties kāre. Darbā apvienot darbu ar izklaidi ir diezgan sarežģīti. Kā uzsver klātesošie, interesanti, ka vakanču vidū arī labi apmaksāts un mūsdienīgi aprīkots darba piedāvājums metāla materiāla metinātājiem. Kā zināms, kursu veidā Madonas novadā šo prasmi apgūvuši ne mazums bezdarbnieku, taču, kad jāizpilda vakance, pretendentu nav. Atsaucību šoreiz neguva arī darba meklētāju prezentācijas, ko organizatori cer īstenot nākamreiz. Darba ņēmēju prezentācijas, respektīvi speciālisti, kas vēlas dzīvot Madonā, kas meklē darbu Madonā, kam ir specifiskas zināšanas, un viņi varbūt kaut kā nav spējuši atrast sev šo darba vietu, viņi nāktu, prezentētu savu izglītību, zināšanas un pieredzi, un varbūt kāds no mūsu inkubātora vai apkārtējiem uzņēmumiem atrasta tur potenciāli savu lielu darbinieku. Līdz ar vakanču prezentācijām, korporatīvās ilgtspējas un atbildības institūta vadītājs, ilgtspējas un darba vides ekspertes, atbildīga biznesa aktīvistes Dacis Helmanes lekcija par darba vides tendencēm. Viņas pieredze ir tiešām liela, viņa strādā gan ar ļoti lieliem un globāliem uzņēmumiem, gan ar Latvijas lielajiem uzņēmumiem, gan tāpat palīdz un atbalsta arī mazos uzņēmējus, stāstot viņiem, kā veiksmīgāk pieņemt darbā cilvēkus, kā izveidot izcilu komandu un kā nodrošināt, ka šī komanda spējīgi darboties ilgtermiņā. Jāpiebilst, ka aktivitāte Darba birža plus nav radīta ar mērķi pārņemt Nodarbinātības valsts aģentūras funkcijas, vien inovatīvā veidā palīdzēt jaunajiem uzņēmējiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.